Atbalstam? Jā, labi, paldies. Tad pirmais par projektu kurortoloģijas attīstības Ziemeļkurzemē. Kā ziņo mums eksperts, jā? Jā, Lazlo ir otro reizi Ventspilī patreiz un ir iesniedzis mums, šodien mēs skatīsim prezentāciju, bet ir arī tāds kā gala ziņojuma projekts, kuru šodien mēs tā kā varētu izdiskutēt arī un viņš vēl papildināt ar tām lietām, kas vēl saskaņā ar darba uzdevumu ir vēl jāprecizē. Bet viņu pēc galam precizēt viņam vajag šodienas vēl diskusijā ar mums. Tā. Kā dodu vārdu. So, very good afternoon, and thank you for having me again. And I have to say, sorry about the rearrangements that we had to do, but on Wednesday it seemed that I may not be able to make it, so sorry about the difficulties, but I'm here. Labdien, un paldies par šo uzaicinājumu, paldies par iespēju būt jau otro reizi šeit, un es atvainojos par tām pārmaiņām, kas tika veiktas, izmaiņām šajos laikos, bet es priecājos, ka es tomēr varu šeit būt, un paldies par to. Yeah. Probably you've seen in the presentation, you have it in front of you. We tried to look at the options that Ventspils as a destination has, and then we looked at the various locations. So we looked at from a larger point of view first, and then we tried to find the mapping location for that actual opportunity. Tad prezentācijā, ko esam šodien sagatavojuši, mēs apskatījām dažādas iespējas, kas Ventspilī ir, un šīs atrašanās vietas, ko mums piedāvāja, un esam izklāstījuši tās iespējas, kas Ventspilī ir. As you might remember, we have been doing annually now for many years global studies on trying to find out which facilities and which services have the highest growth potentials. It's a benchmark study that we have been running. Mums pirmie jau vairākus gadus pasaules mērogā veic dažādas pētījumus par to, kāda veida pakalpojumi, kāda veida klientiem tieši ir vispiesaistošākie. And I decided to, in the presentation, to have two of those results because they would help to understand why we have certain type of facilities suggested for certain type of locations. Un prezentācijā mums ir tātad divu veidu rezultāti, kur tiek parādīts, kāpēc tieši šī veida ēkas būtu piemērotas šim pakalpojumam un cita veida ēkas citam pakalpojumam. Probably since some of these facilities or types could be new to you or maybe not as well known because they are relatively specialized. I just very briefly I would like to summarize some of them. Iespējams, ka kādu no šiem pakalpojumiem, ko esmu iekļāvuši prezentācijā, varētu būt jums vēl nezinām, jo tie ir tādi diezgan jauni, un tāpēc es gribētu īsumā pastāstīt par tiem. So briefly, destination spas, which have to be top-end facilities, are relatively small in terms of capacities, and they are focusing on life-changing experiences. Tātad spā kā turisma galamērķis ir paredzēts augstākās klases, tā var teikt, cilvēkiem ar lielākiem ienākumiem, kas ir labas augstas kvalitātes un ar nelielām ēkām nelieli centri, kas ir tātad izmeklēti īpaši. In the actual report, you can see that every type of facility, what you see here, introduced, and you have the pros and cons for every facility as well, but I'm not going to go into that detail because you don't actually have the time. Tātad šajā ziņojumā, ko mēs esam sagatavojuši, ir aprakstīts, kas kuram pakalpojumam, kāds tips būtu, kāda tipa ēkas būtu piemērots, kāda ir labumi, kāda ir mīnusi šim pakalpojumam, bet tā kā mums nav tik daudz laika, mēs neiedziļināsimies tādās detaļās. Yes, you find all that in the actual report. The second one is the... Sarunas, bet ziņojumā tas ir, ja? Jā. Okay. Just want to know if it's in the report. Yes. It is in the report. The second one is the facilities are based on some natural resource, especially we're talking about wet resources such as hot springs in particular, or we can mention, say, thalassotherapy as well because it's a natural resource. The industry believes that this is the second largest in terms of growth potential. Tātad spā, kas balstīti uz dabiskiem resursiem, galvenokārt saistīti ar tādiem, varētu teikt, mitriem resursiem, tas ir karstie avoti, arī thalassotherapija.
Okay. The eco spas and wellness facilities are very, very new. You just have only a couple globally. These are very new facilities, but it's a merge between ecotourism and the wellness and spa world, and they require, in terms of building infrastructure, operations as well as service operations, eco-orientated services as well as treatments, so even the creams and whatever materials they use all have to be eco-certified. Tātad ekoloģiskie spāji ir kaut kas pavisam jauns, tāds jauns pakalpojums, ir ļoti maz šādu pakalpojumus tiek piedāvāt pasaulē. Šeit tiek apvienota ekoloģiskais turisms ar spā pakalpojumiem un visiem krēmiem, visam, kas tiek izmantots spā pakalpojumu sniegšanā, ir jābūt ar ekoloģiskajiem sertifikātiem, ekoloģiski tīriem, apstiprinātiem. The wellness hotels, which have probably been the fastest growing market, but it's sort of maturing already. This is what's happening, especially in Europe, since we don't have an international standard for what is a wellness hotel. So everybody can call a wellness hotel should you wish, because you don't have standards for that. That's we can see saturation of the market in wellness hotels, which is hotels with some extensive treatment areas and vet areas. That tends to be a wellness hotel. Tātad wellness viesnīcas ir fiziskās labsajūtas viesnīcas, kur nav īsti skaidri vēl nodefinēts šis jēdziens. Tātad jebkura viesnīca principā var teikt, ka viņa ir šī tipa viesnīca, ja tur tiek piedāvāt kādi papildus pakalpojumi, kādas saules vai kaut kas tam līdzīgs. Un, tātad šis tirgus jau tā ir pārsātināts. A spa hotel, the same thing. We don't have an international categorization for that one, but it compared to the wellness hotel, it has more pampering and more beauty than the wellness hotel. It is a more established category, but again, it's now on a downturn because other types taking over. Arī spā viesnīcas ir tāds miglains termins, kurš arī vēl nav īsti nodefinēts. Šeit gan to pakalpojumu klāsts ir nedaudz citāds, ir vairāk skaistuma vērsti, vairāk tāda aprūpas pakalpojumi. The family-orientated facilities are specially designed and operated facilities which are beyond the standard assumption that you have a hotel and maybe you have a high chair and a play corner in the hotel. The rooms specialized for children's expectations, as well as most of the time some very specialized wet area designed for kids. And in Central Europe in particular, in Germany, Austria, now in Slovenia, Croatia, but also now in Holland and the UK. These products are a little bit pricey, but they have standard and permanent demand, and it's considered to be rather competitive. Tātad ģimenes spā, kas ir īpaši pielāgots tieši ģimenēm ar bērniem, kur ir vairāk nekā vienkārši viesnīcās, teiksim, augstie krēsliņi bērniem, bet īpaši attīstīts tā, lai arī bērnu atrakcijas, visu, lai ir ģimenei kopumā. Šāds piedāvājums ir Centrāla Eiropā, Holandē, citās vietās. Diezgan, tās cenas ir augstākas, piedāvājums ir. Retreats are specialized, again, very much specialized. They are small, they have to be really small, even 40 rooms, it's sometimes too big. And they're all about the holistic expectations, often minimal in design, and they're very much focusing on the spiritual and the holistic services and treatments. Tad atpūtas vietas prom no pilsētas ir arī tāds pārsvarā ļoti mazi centri ar 40 numuriņiem, varbūt vairāk, 40 pat var reizēm būt pārāk daudz, kas īpaši specializējas uz tādu vairāk tā kā garīgo cilvēku garīgās dzīves nostiprināšanu un tādu sakārtošanu. This long category, which is longevity, anti or active aging centers, have a very strong medical component, since they advise guests about their lifestyle, but not just what they eat and what they do, but also what kind of medication they might have, what kind of approaches they need to apply. So it's more on the, let's say, medical and wellness side than just on the wellness side. Tad pretnovecošanās centri, ilgdzīvošanas centri, tos tā var saukt, ir vairāk saistīti arī ar medicīnu, kur klientiem tiek piedāvāts arī zāles, kur
tātad medicīniskā aprūpe un jā, tātad vairāk saistīts arī ar medicīnu. Well, you can see in the report that, for example, this type of facility has a great advantage, which is length of stay. Because people who take these services, they come for more than 2 days. They have to come at least for a week or longer. So the length of stay is very, very different. The same is true for retreats, but the other parts can be relatively short. Tātad šāda veida centriem tā priekšrocība ir tā, ka cilvēki ierodas uz ilgāku laiku, viņi paliek vismaz nedēļu vai vēl pat ilgāk. Tas ir atšķirībā no pārējiem centriem, pārējiem piedāvājumiem, kur cilvēki apmeklē tikai 2 dienas, 1 dienu. The adventure facilities, again, they are very new and very competitive and very attractive. That's why it's relatively low the growth potential, because they're very new and the market doesn't yet know them very well. Anything that provides you with adrenaline that comes in, but it's a combination of the adrenaline rush as well as the personal development and the well-being approach. Tātad piedzīvojumu centri ir saistīti ar adrenalīnu, tas ir arī kaut kas jauns tirgu, vēl pavisam attīstās un cilvēki vēl nav visi sapratuši, kas ir šie centri, ko tie piedāvā. Tātad galvenais ir piedzīvojumi, kas saistīti arī personības attīstību un izaugsmi. We also can see the appearance of sports and fitness resorts, but they are a different climate, especially in the Canary Islands, where you have 12 months as a season. They have basically focusing on any kind of sport activity which is preferably outdoors and in nature, but they are not just adventuring but proper sports and fitness orientation. Tad sporta un fitnesa kurorti gan pārstāvēt tieši siltajās zemēs, kā Kanārijas salās un citur, kas tiek orientēti tieši uz āra aktivitātēm un cilvēkiem. Tātad piedāvā iespēju sportot un ir ne tikai tā piedzīvojumi un kaut kāda atpūta, bet īsti sports vairāk. The fusion facilities, we don't have a word for them. They are fusion. They are between things. Neither hotels nor hospitals, but they are very medical as such, but a combination of medical services in a hotel environment. They are very specialized in various specialty medical professions. Apvienotie objekti, tiem nav tāds īsts nosaukums vēl izveidots, kur tiek apvienot spā plus varētu teikt slimnīcas, kas ir koncentrējušās uz konkrētiem medicīnas pakalpojumiem. Tātad medicīna viesnīcā ir tā teikt. The spa living environments are basically living on a spa. 10 years ago it was a big thing to live on a golf course. Now it's a big thing to live in a spa. So basically have an in-house spa unit, but it's residential. Autentiskie spā, tas ir gluži kā dzīvot spā. Ja kādreiz 10 gadus atpakaļ bija ļoti moderni dzīvot golf klubā, tad tagad tas pieņemts, ka cilvēks dzīvo spā, ka viņam 24 stundas diennaktī ir pieejami šie spā pakalpojumi. And the last, which is relevant, which is dreamscapes. Again, I'm sure it's difficult to translate in Latvian what a dreamscape is, because the trick is that it has to look wonderful. It has to look different. Just a lovely architecture. We don't actually care. Guests don't care what's in it, as long as it looks fantastic. Of course, it's very expensive to develop any such thing, and also the operations can be rather pricey. But they have very high-paying guests as well, because they want to be in that space. Tad ainavas un arhitektūras šedevri, jeb sapņu vietas, ir vietas, kur cilvēkam, klientam, kurš uz turiem brauc, īsti neinteresē tas pats piedāvājums, bet interesē tā ainava, ko viņš redzēs, vai viņš maksā par to, lai šajā vietā atrastos. Lai šādu vietu izveidotu, ir jārēķinās ar lielām izmaksām, un tāpēc šādas vietas pasaulē ir arī maz. I'm absolutely sure that by now you already have an idea what would you like, even just looking at the various options, but that we will get there in a minute. Domāju, ka redzot šīs dažādās iespējas, jums jau ir doma, ko tieši jūs vēlētos, bet tam mēs pieskarsimies tūlīt. We also have to consider what kind of treatment provision we have, not just the type of the facility, but also what kind of treatment provision. And again, it's just very briefly, again, from previous studies that we run globally and in Europe, just a little summary. Izvēloties to mūsu variantu, ir jāsaprot ne tikai kādas
kāda veida centrs šis būs, bet arī tas, kādas terapijas tur tiks piedāvātas. I would like to highlight only just a couple, and this would be number 2, which is, and this is the moment I use your thing. Ta-da! Does it work? Can't see a thing. Oh. Can't see anything. Okay. The second one, which is anything based on local resources. That's a long-term. It's a long-term thing. Why? Because you have to develop them first, and you don't yet have it, even if it's very attractive. But we don't yet have the products which are created from local resources. Tas, ko es gribu uzsvērt, skatoties šo slaidu, ir tieši otrais punkts - produkti un pakalpojumi, kas būtu piemērot Ventspilī, bet jāņem vērā, ka tas ir ilgtermiņa projekts, tas ir ilgtermiņa jautājums, un šie pakalpojumi mums vēl nav izstrādāti, bet par tiem ir vērts domāt Ventspils kontekstā. Just give you an idea what it is. If you go to Vichy, which is in France, you might want to have treatments which are provided and based on the thermal springs of Vichy. Obviously you don't have thermal springs here, but you have the sea and you have some other herbs and plants, but you have to make those products first. Tātad, kā piemērs varētu būt šis Vichy, Francijā, kur tiek piedāvāts ir šis plašais piedāvājums, ko var darīt ar šo minerālu ūdeni, tur ir dažādas terapijas tiek sniegts un visā pasaulē to zina. Šeit, protams, Ventspilī nav šādi termālie avoti, mēs to nevaram izmantot, bet ir augi, ir citas lietas, kas mums ir, ko mēs varam lietot. Ir tikai jātīst šis koncepts un šī ideja. The number 3, number 5 and number 6, those are combinations of lots of different treatments. But the issue is that it's very holistic. It's not physical, it's very human resource intensive because you need a lot of therapists, a lot of people who provide those very specialized services and treatments. And the guests often have to use them in a group, so the social dynamics is very different. And of course the type of guests would be very, very different. Tātad 3., 5. un 6. punkts. Arī tos ir vērts apsvērt, taču šie ir vairāk saistīti ar tādiem holistiskiem pakalpojumiem, ne tikai ķermeņa uzturēšanu, kur ir vajadzīgi plašs speciālistu loks, kurš sniegs šos pakalpojumus. Reizēm arī speciālistu grupa strādā ar vienu cilvēku. Tātad tas viesu veids būs citādāks, šie klienti būs citādāki, vai būs nepieciešami lieli cilvēku resursi un jāiegulda daudz līdzekļu. Okay. So this is the kind of background material, what we try to put together, and hopefully you find it useful. But the next stage of the assessment is, okay, you might remember the Baltic health model that we developed last year. So obviously we used that one because lots of relevant information in it. And we try to identify which of those suggestions can be or would be relevant to Ventspils. Tad šī ir tā fona informācija, lai jūs saprast, ar ko mēs strādājām, ko mēs apsvērām, bet šeit vairāk precīzāk ieteikumi. Jūs varat atcerēties Baltijas veselības Yes, it was a Baltic health study. Yes. Baltijas veselības pētījumu, kurā arī apsvērām, kādas iespējas Baltijas valstīm ir. Un tālāk mēs balstījāmies. Tur bija vērtīgas atziņas, mēs uz tām balstījāmies. I wouldn't like to go through one by one because you'll be sitting here till Monday morning. But I will see in the last column what the relevance we believe are to the various products and services. Es negribētu iet katram punktam atsevišķi cauri, jo tad mēs šeit sēdētu līdz pirmdienas rītam, bet jūs varat redzēt šajā pēdējā stabiņā to iespēju, cik liela ir attīstībai Ventspilī tieši šim pakalpojumam šādā veidā. So I would like to highlight a couple of elements. One is the broadest idea, which is a good thing, but as well as a difficult thing. This is a coastal well-being. Viens, ko es gribētu uzsvērt, ir šī piekrastes, fiziskā labsajūta piekrastes wellness, kā tur ir rakstīts, kas ir plašs projekts. And it's lovely and it has very wide impacts and it's very appealing. This is the good thing. But the challenging thing is that it's not just one place. You have to create an environment which fits. So it has lots of partners who have to be involved and changed
and change their service provision, and then you can call them a part of the city as relevant to coastal well-being. It's not just one place. Tātad šis piekrastes wellness kurorts, ja to tā var saukt, ir plašs jēdziens, kas apkopotu visu piekrasti, kurā būtu iekļaut visu piekrasti, nevis tikai viena konkrēta ēka vai tikai viena konkrēta vieta. Tātad daudz partneru, bet arī, manuprāt, labs potenciāls. And another one from this page I would like to highlight is the forest therapy, which is probably the easiest and again probably the most relevant as of today, because it's now in one of the international organizations named it as the #1 trend for 2015. Tātad vēl viena lieta, ko es gribētu pievērst jūsu uzmanību, ir arī šī meža terapija, kas neprasa liels ieguldījumus, un kāda no pasaules vadošajām organizācijām teica, ka tas ir tāds mūsdienu trends, ka tas ir kaut kas ļoti moderns, tieši šīs meža terapijas, un ka tas ir šobrīd ļoti pieprasīti. And if you think of this one, that fits rather well with the #1, which is treatment based on some local or natural elements. Un, ja mēs domājam par šīm meža terapijām, tad tās labi iet kopā ar iepriekšējā slaidā redzamo pirmo stabiņu terapijas, kas balstītas uz dabiskiem resursiem. Okay, the next one. Anything combination of sea and nature is again fits very well to the top treatment areas, which are with the highest growth potential. Nākamais, kas būtu, manuprāt, pievērots Ventspilī, ir apvienot jūras un dabas piedāvātās iespējas, kam ir liels potenciāls. Although farm and eco facilities seem to be very appealing and also fitting very well to Ventspils as well as Latvia, but the reason is that they really have to be remote and they have to be really, by any means, very, very clean. And even the slightest chance of not being clean, that just ruins the whole brand. And the money-making potential is relatively low. Domājot par šo fermas un ekoloģiskie spā, kas arī šķiet varētu būt Latvijai un Ventspilī piemēroti, tomēr jāņem vērā, ka ir ļoti svarīgi, lai tie būtu tiešām nomaļi, lai tie būtu pilnīgi tīri, pilnīgi ekoloģiski, un tā problēma ir tā, ka šis pelnīšanas potenciāls ir diezgan mazs. And specialties like insomnia treatments obviously are very popular, and unfortunately are very popular nowadays because people have issues now with sleeping. They have to relearn how to sleep, and they pay a lot of money for that one, and could be rather appealing because you can create the environment for that. Varētu viens no labiem iespējamiem veidiem būt arī šī bezmiega ārstēšanas pakalpojumi, jo šobrīd ir liels skaits cilvēku, kuriem ir problēmas ar miega traucējumiem, un viņi ir gatavi tērēt ļoti daudz naudas. Un šeit Ventspilī teorētiski būtu iespējams attīstīt šo jomu. Yeah, thank you for the numbers. On the map you can see which location has which number. So what we did, we analyzed the facility types, and then we also analyzed and compared the various locations as from tourism point of view, not from property point of view, not from living point of view, but as from tourists point of view. So you have to make it very clear what is what, and starting from, can we call it petrol station? Yes. From the Statoil location down to the marina. Tātad šeit kartē jūs varat redzēt sanumurēt šīs teritorijas, kuru nozīmi mēs apskatījām tieši no turismu skatu punkta, nevis no tā, kā būtu tur dzīvot, vai no šī ekonomiskā skatu punkta, bet tieši turismu, to ir ļoti svarīgi saprast. Un tātad sākot no Statoil līdz pat marina, jahtu klubā. Yes. So, from very, very briefly, because then the end bit will be the most important part. But already here we can select some preferences, and certainly location 1, which is the petrol station area, it's, well, from tourism perspective, is not a very attractive location by any means, even if it's relatively accessible, but the amenities and the nearby surroundings doesn't make it very, very attractive. Tātad pirmais punkts degvielas uzpildes stacija Statoil, kas varētu šķist, ka tā ir labi pieejama, tomēr no turismu skatu punkta tā nekādā ziņā nav pievilcīga. Locations 2 and 3, which is the Old Kurhaus and Tornum, they are good location, but land-wise they are a little bit small.
to make anything economically viable. Tātad teritorijas 2 un 3, kas ir vecā Kūrmāja un Torņu ielas, mazā un lielā, tieši teritorijas ziņā tās ir mazas un tāpēc nebūtu efektīvi izmantojums. Location 4, which is basically the 4, 5 and 6, because theoretically there are 3 locations, but they are literally the same. They have all the good qualities for certain kind of developments, but also have all the issues of you have to get there and the infrastructure to get to and to get from certainly missing, so they require additional development. Tātad teritorijas 4, 5 un 6, ko var skatīt kā vienu kopēju teritoriju, kur ir visi šie punkti, šīs priekšrocības, bet tāpat laikā ir arī trūkumi, jo tur būtu pamatīgi jāstrādā pie infrastruktūras izstrādes, jo mums ir jānokļūst šai vietā, mums jābrauc prom no tās, tātad šis jautājums apgrūtina. The seaside park is relatively small, yet again, and it's closed. So that's very difficult to have a phase development. So should you have a second phase of any development, you can't do it, being very locked in. So it's not a great idea, even according to the nearby facilities. Piejūras parks arī ir maza teritorija, turklāt tā ir slēgta, šeit būtu nepieciešams darbs vairākās fāzēs. Un tieši šī iemesla dēļ arī šī teritorija nebūtu labākais variants. If you don't mind, I would like to come back to location number 8, which is the aqua park, a little bit later, since there is some development regarding that location, and I would like to come back to that very specially. Ja jums nav iebildumi, tad pie pašreizējā akvaparka, pie šīs teritorijas atgriezīsimies nedaudz vēlāk, jo šeit ir vairāk jautājumu, ko es gribētu dziļāk apskatīt. And the last location is the marina, or as called as the Red Building. It has let's say one positive quality and a lot of negative qualities. So somehow that's the least attractive from tourist perspective at the moment. As a standalone facility, if it's looked at as a part for a larger development, that's a different story. But at the moment, given the finances, we talk about one development. Runājot par jahtu ostu, jeb sarkano ēku, kā tā tiek saukta, tā ir viena priekšrocība, bet ļoti daudz mīnusu. Ja mēs uz to skatāmies, un šobrīd skatāmies no turisma viedokļa kā uz vienu atsevišķu ēku, tad priekšrocība tikpat kā nav. Ja skatāmies uz visu šo teritoriju kopumā, tad kaut ko varētu domāt, bet šobrīd izskatās, ka šī teritorija nebūtu piemērotākā turisma objektā. So what we did next, we tried to match location with optional facility types. And yes, option 1, 2 and 3 represents priority. So it's not necessarily equally good or not as good options, but option 1 would be the most applicable, option number 2 would be the second most applicable, and we try to look at every single location accordingly. Un tātad nākamais, ko mēs darījām, mēs centāmies savienot šīs vietas, atrašanās vietas ar iespējamiem pakalpojumiem, ko tur varētu piedāvāt. Tātad iespēja numur 1 ir vislabākā šai konkrētajai vietai, iespēja numur 3 ir mazāk piemērot, bet arī piemērot, un tātad secīgi 3. ir teorētiski iespējama. And certainly, let's say location 4, 5 and 6, since they are relatively similar in terms of size, as well as they have an opportunity to have a second phase of any development, these recommendations could be more or less replaceable. So they don't necessarily have to be like this, but for example, you cannot easily put something else to the seaside park because of the land restriction. Tātad, piemēram, atrašanās vietās 4, 5 un 6, tās ir ļoti līdzīgas, un tur šīs iespējas varētu būt mainītas vietā, tās varētu dažādi kombinēt, bet, piemēram, Piejūras parkā, tur tās iespējas ir mazākas. Basically, as a last summary, and you don't have that on these slides here, the priority in terms of selecting a location would be the coastal as number 1, and also number 2 would be the aqua park and the seaside park. Anything beyond is just lower on the priority list as a tourism service development. Tātad, kas šeit nav atzīmēts, bet ir jāņem vērā, ka tās galvenās prioritātes būtu piekrastei pietuvinātas vietas vai akvaparks,
Bet viss, kas atrodas tālāk no jūras, tas jau turisma ziņā ir mazāks priekšrocības un nebūtu vēlams šīs vietas izvēlēties. And not independently from the existing offer that you received not that long ago, I would like to have a little bit wider discussion, which I would like to share with you right now. Un neatkarīgi no piedāvājuma, ko jūs saņēmāt salīdzinoši nesen, es tomēr gribētu pārunāt to, ko es šobrīd jums esmu licis priekšā, mēs varētu par to padiskutēt un pēc tam parunāt par šo piedāvājumu. Since whatever decision the council will make, it will have a long-lasting impact on the destination. Jo neatkarīgi no tā, kādu lēmumu doma pieņems, tam būs ilgspēlējošs rezultāts. And it's a strategic development. What would be the first of this kind of health orientation as a first opening? Tam ir strateģiski nozīme, ko tad jūs pieņemsiet kādu lēmumu, kurš būs tas virziens šajā kūra jautājumā, turismu jautājumā, kurā Ventspils dosies. As a destination and as a municipality, you're responsible for the whole destination, not just for a land. You have to look at, and this is what I will come back to this offer, you have to really be careful which decision you make, since the competition could be rather big or rather competitive or relatively small, depending on your decision. Kā pilsētai, kas būs atbildīgi ne tikai par šo konkrēto teritoriju, bet arī par šo piedāvājumu, kas teritorijā būs nodrošināts, ir jāņem vērā, ka ir ļoti svarīgi izvērtēt visas iespējas, pieņemt pareizo lēmumu, neatkarīgi no tā, cik liela būs konkurence, cik daudz pieteiksies vai nepieteiksies uz šo iespēju realizēt projektu. The Baltic coast has a good number of already established destinations as well as resorts, which have their national brand as well as the market, and trying to compete with them, what you need is you have to make a stand, which is you have to make something which is different. Baltijas piekrastē jau ir pietiekoši daudz izveidot dažādi kurorti un dažādas citas atpūtas vietas, kas ir iekarojuši tirgu, kam ir jau savu klientūra, tāpēc Ventspilī jāņem vērā, ka ir jāizvēlas kaut kas tāds, kas ir raksturīts tikai un vienīgi jums, ar ko jūs varat izcelties. Certainly, you can make decisions such as you start direct competition with established destinations, but the only reason why you can convince prospective visitors to come to you probably will be price, and that's not a good base for competition. Protams, var iesaistīties cīņā ar šiem jau esošajiem piedāvājumiem, kas ir citās Baltijas valstīs, bet tādā gadījumā vienīgais, ar ko Ventspils varētu konkurēt, ir šis cenas piedāvājums, bet es domāju, ka tas nav jūsu mērķis, ka jūs gribētu piedāvāt lētāko variantu, tāpēc citās vietās jau ir. Also, it's not only presentation, but in the report you can see that what type of facility would attract what type of guests. That includes nationalities, that includes types of guests. And again, that's a strategic decision. What kind of guest would you like? Tātad tas nav iekļauts prezentācijā, bet ziņojumā jūs varat redzēt, ka tiek apskatīts, kāda veida piedāvājums piesaistīt kāda veida klientus. Un arī tas ir strateģisks jautājums, kādus cilvēkus, kādus turistus jūs vēlaties piesaistīt Ventspilī, kādas tautības, kāda līmeņa. Yeah. And before we get to the already existing offer, I would like to ask if there are any comments or questions, because that's a short summary of what we did, and I'm sure you might have some questions. Un pirms mēs pieturamies šim konkrētajam piedāvājumam, kurš ir ienācis, es tomēr gribētu, vai jums ir kādi jautājumi, komentāri par to, ko jūs šobrīd redzējāt un ko jūs par to domājat? Jā, tad jūsu konkrēts priekšlikums. What would be your suggestion? What would you say? What I would do? Well, Es runāju par kaut kādiem citiem priekšlikumiem, jūsu priekšlikumiem. I'm not talking about other suggestions, other opinions, but yours. Yes, I would do Ņemot vērā visu, ko jūs teicāt, mums ir reāla pilsēta, reāla vieta, reāla jūra, reāls mežs, reāls smiltis, viss ir reāls. Taking into consideration all that you mentioned. Yes. That Mēs abstrakti varam runāt līdz pastardienam. No abstract things. Yes, I would consider two locations. One is the aquapark area, the other is coastal. Tātad es dotu priekšroku divām teritorijām, vai nu akvaparka teritorijai, vai nu piekrastes teritorijai. Tas ir kurš numurs? Which number? Basically number and 456.
4, 5, 6. It's 8 and 4, 5, 6. 8, 4, 5 un 6. 4, 5, 6 is the same. Jā, 4, 5, 6 kā kopums grupa. 4, 5, 6 is the same. But, and number 8. Un 8. But the two locations are good for two different things. Bet šīs divas teritorijas ir derīgas un piemērotas divām dažādām lietām. The 4, 5, 6 is good for anything which is holistically looking at health. 4, 5, 6 būtu tāda holistiskā pieeja, kas strādā ar cilvēku veselību. That's something that you don't yet have. Kaut kas tāds, kas jums vēl nav. In the Baltic coast, not that many, so that would be new. Tieši Baltijā vēl tādas vietas nav, tas būtu kaut kas jauns. Nu, ir, bet ļoti maz. And that location would make it possible to concentrate on the service and not on the building. Un šajā vietā būtu iespējams koncentrēties tieši uz pakalpojumu, nevis uz ēkām. People with... How do you think? Yes, people who have actually money in Europe to travel for health, they're happy to pay for concepts. If the concept is ready, say either eco or lifestyle or aging, they pay a lot of money for a stay. Tātad cilvēkiem, kuriem ir pietiekoši daudz naudas Eiropā, kur ir gatavi maksāt par šādiem pakalpojumiem, viņi ir ieinteresēti tieši konceptā, ekoloģija vai tas, ko šeit piedāvā, nevis tās ēkas, kur viņi apmetīsies, kā tas izskatīsies, bet tas koncepts, tā ideja. And since you're talking about that location, I would consider to have a satellite, as we talked about it, on the coast, which would be a satellite unit of the facility on the coastal dune. Runājot par šo teritoriju, tieši es apsvērtu tādu kā izvirzījumu, kā satelītu vienību, kas atrastos piekrastē, bet galvenās ēkas atrastos mežā, bet būtu iespēja arī kāds pakalpojums sniegt piekrastē. Talking about piekrastē. What do you think about what you mean with coastal line? Oh, well, yes. Since I consider these three as one, because that's basically one location. Don't touch it. Yes, because it's a smart one, sorry. Okay, so anyway, 4, 5, 6 is one location. So the idea to have a satellite unit which is for services and treatments, as well as even saunas on the coast, which would make it very, very unique architecturally as well as service provision. Tā kā es apsveru šīs 4, 5, 6 teritorijas kā vienu, manuprāt, būtu labi galvenās ēkas izvietot šeit, bet piekrastē pie jūras novietot papildus ēkas, kur būtu tieši izmeklēt pakalpojumu sniegt, un tas būtu unikāli visā Baltijā. Kas ir izmeklēt pakalpojumu? What kind of services could you offer here at the coastal line? Group-based services, which is holistic. Explain. Yeah, okay. Classes, consultations. Nodarbības, konsultācijas, darbs ar grupām. Where you really need space and you need pristine environment. Kur ir vajadzīga telpa un nomaļa vieta. Including meditation and anything related to that kind of holistic line. Kas varētu būt meditācija un citādā veidā saistīts ar šo garīgo veselību. And this is the thing that you cannot do it anywhere else. Un šī ir tāda lieta, ko nevar darīt citās teritorijās. Even if you go to Jurmala, sorry, which would be one of the competitors, obviously established competitors, you wouldn't find any such thing. Bet ja jūs dotos uz Jūrmalu, kas skaidrs, ka tas būs viens no jūsu konkurentiem, tur tādas lietas nevarēs darīt. You don't have any of the facilities, anything similar. But here is the idea is what you sell is the idea, not the actual space. Tātad, Jūrmalā nav piemērotas vietas šādiem pakalpojumiem, bet šeit tas, ko jūs pārdot, būtu nevis tās ēkas, nevis tā vieta, bet tieši šī ideja, šī doma, cilvēki var šeit braukt un izmantot šos pakalpojumus. And in terms of location 8, which is the aqua park area, it provides... Es tomēr nesapratu, ko tur tai pludmalē darīt? I still didn't get what did you do in the beach, in the coastline? Praktiskas darbības, tā praktiskas, ne tās svešvārdu. Practically, what does holistic mean? All right. Es esmu atbraucis, kas man tur tiks piedāvāts?
I have arrived. What do you Es gatavs maksāt, lūdzu, ko jūs man piedāvājat? Yes, you use the sea as the set for learning how to meditate. Jūra ir kā vieta, kur mācīties meditēt pie jūras vieta, pie jūras teritorija. You improve yourself, not physically, but psychologically. Jūs uzlabojat savu pašsajūtu nevis fiziski, bet psiholoģiski. If you tell someone that you can do yoga on the beach, those people pay a lot of money for that opportunity. Ja jūs pateiksiet kādam cilvēkam, kurš ir ieinteresēts jogā, ka viņš varēs ar jogu nodarboties piekrastē, smiltīs, viņš būs gatavs maksāt lielu naudu par šo iespēju. That's why I say you don't selling the space and the equipment, you sell the concept. Tāpēc es saku, ka jūs nepārdosiet šo teritoriju, to aprīkojumu, bet tieši konceptu. And even selling hours that stress relief, then again, as you can see, certain parts of the market very, very grateful for any opportunity like that, which is quiet. Jūs pārdosiet pat stundas, ko cilvēks varēs pavadīt vidē, kas mazina stresu klusumā, un cilvēki ir gatavi par to maksāt. Jūras nekad nav klusa. It's never quiet near the sea. Yes, but that's part of what you want. Of course it's not. Protams, ne klusu, bet tā ir daļa no tā, ko cilvēks vēlas. But when you go to Cits klusums, jā. But when you go to a spa, that's what you have when you have a treatment, sounds of the sea or sounds of the forest, whereas here you can actually have it real time. Jā, kad jūs dodaties uz spā, jums piedāvā dažādas pakalpojumus, kur ir iesaistīts jūras smiltis vai meža smiltis, bet šeit tas ir reāli uz vietas, tas ir dabā. That's a completely different feel to it. Un tas ir pilnīgi citādi, sajūta ir pilnīgi citādi. Jā, labi, ir decembris. Okay, it's December. Ārā ir That's fine. plus 2 grādi. Yes. It's +2 outside. Ir dienvidu rietumu vējš. It's more like -20. 15 metri sekundē. North, the wind, Yes. 20 meters a second. Yes. Yeah, so, or you can say February when it's -15. Februārs -15. And the whole sea is frozen. So yes, of course, you have the off seasons when you have that facility where you have sauna overlooking the sea with a glass window. Teiksim, šajā sezonā ir skaidrs, ka ir sezonas, kur ir mazāks apmeklētāju skaits un ir jāizmeklē piedāvājums šim laikam. Un šeit jūs varētu izveidot saunu ar stikla lokiem. That's what many facilities do in the Alps. Citiem vārdiem darīt tās pašas darbības, kad ir tāds, it kā nepiemērots laika apstākļi, darīt tos tajās būvēs, kas pie tās, no kuras var redzēt jūru. Yeah. Un savukārt, ja ir laiks piemērots, tad to darīt piekrastē. No smiltīs darbības. There are those main buildings. And if the weather is not good enough, then you can do all those activities that you did near the sea. You can do. Yes, you can do same inside, same in the main building. That's mišlums, yeah. So it's a mix of. Can be, yes. Yeah. Certainly. Otherwise, when it's a blizzard with -20, you probably wouldn't ask the guests to walk to the coast. Ja ir saules -20, protams, ka jūs neaicināsiet viesus doties pie krasta. Whatever you're going to decide, you have to be different. The market is very competitive. And this is when we get to the other location, and I've seen what you received as an offer. Neatkarīgi no tā, kādu lēmumu jūs pieņemt, ir jāsaprot, ka piedāvājumam jābūt atšķirīgam, ir jāpiedāvā kaut kas jauns, kas citur jau nav, ja šī konkurence ir ļoti liela. Pateikt šo te vienu teikumu vai divus tāda veida, ja? To jau mēs te visi tā kā varētu. It's easy to say, and we could all do that, to say those two sentences that we have to decide that there's something new. Bet tad, kad jātais jau reāli lieta. Yes. But we have to make something real. Un tad jautājums jābūt precīzi. Ko, kā, kāpēc, kam? So we need exact directions, exact ideas. What, to whom, how do you do it? Yes. But to have that. Kas var šādu programmu uztaisīt? Who can make a program like this? About what we do, where we do, what kind of sponsor? Pāriet no tādas pareizas frāzes uz ļoti konkrētu konceptu. Going from this right phrase, right sentence to a... Kuram ir kaut kāda jauda paredzēta, ja? Tur cilvēku skaits stundā. Has developed the human resource.
kā komunikācijas, teiksim, tur uzbūvē, nu ne pludmalē laikam, bet pie pludmales uzbūvē. Ko uzbūvē? Cik kvadrātmetri? Vai tur ir duša, vai tur ir toalete, vai tur ir pirts, vai tur ir spā, vai tur ir... Whatever decision. Un tas uzreiz nauda. Yes. Money. Yeah, everything is money. Of course. Any decision is going to mean money, spend money. The next stage would be to actually have a proper feasibility. It is not a feasibility. We are talking about a site selection and the matching use of that site. But the next would be for whatever decision, whatever location, that would be a feasibility. Tātad mums ir vispirms skaidrs, ka jebkurš plāns būs saistīts ar naudu, un mums ir jāsaprot vispirms tas, ko mēs vēlamies, un tad mēs varam izveidot konkrētu plānu, cik mēs varam tajā ieguldīt, cik mēs vēlamies. Mēs vēlamies, lai mums būtu daudz to klientu, un būtu vēlams rinda uz klientiem, un klienti būtu maksāt spējīgi, viss stipri, viss Rietuma Eiropas vidē. Mēs sarakstītu, ko mēs vēlamies, tā nav problēma. Jautājums, ko tu viņiem piedāvā? Tas ir tas galvenais. Un atkarībā no tā, ko piedāvā, tad tam vajadzīga attiecīgi gan infrastruktūra, gan arī konkrēts jaudas. Okay. What you can do next, or more like what you should do next, is when there is a selection per site, that this is what we believe would be the best fit, then we have to make a priority, or you have to make a priority list saying that I would like to see this one or these two, and it has to be a detailed feasibility study, otherwise everybody would just say what you said, some estimations. But actual facts you can have from a proper feasibility, and that's why we have to get back to this aqua park idea. Tātad mums ir viss šīs idejas, viss šīs domas, un ir jāizvēlas tas, ko jūs vēlaties piedāvāt, kur būtu tā jūsu teritorija, kura jums būtu šķistu vispiemērotākā, un kādus pakalpojumus jums šķiet, ka cilvēkiem jūs gribētu, Ventspils gribētu piedāvāt. Un šeit mēs atgriežamies arī pie 8. punkta. Mēs jūs neaicinām. If we could be able to decide, then we would... Ne, viņš visu laiku arī uzsver to, ka viņš grib starp tām divām vietām, viņš saka, mums jāpasaka. Un tālāk viņš jau pateiks, cik resursus, kāda struktūra, tas viss darba. Jā, bet saprot, nepareizi. Tad jāuztaisa vienai vietai, tātad kādai viņai šai vietai, kas ir vispareizāk, viens piemērotākais otrai, un tad no divām, izejot no visiem, ieskaitot ar investīcijām, ja, tad mēs sakam, labi, mēs kopā ar kādu vai kāds ar mums atbalstu var pacelt vai nevar pacelt, viss stāsts. Praktiski pie tāda mēs šorīt nonācām, ka abām divām vietām ir jārada šī te piedāvājuma klāsts, nav citu variantu. Vienā ir tas, otrā ir tas, mēs izvēlēsim. Kas to var veikt? Viņam ir sēdes. Tas mums ir darba uzdevumajā īstenībā. Mēs tā arī vienojamies, ka, ja mēs šodien pasakām, ka mums abas divas vietas ir, tad viņš... labāk taisīt, tas jau papīra darbs pagaidām. Labāk taisīt divas variants nekā vienu. Vienam arī alternatīva nav. You can want you to make two variants for each place. So it's a paperwork still. Pat viņš gribēja nokomentēt Igaunu piedāvājumu, ja ir laika. Pagaidi. Tas būtu arī Okay. Jā, man vēl daži jautājumi. Tā, slaids numur. Mūsu materiālā 1, 2. Jā. Kas tie pa procentiem? What do these percents mean? That in terms of priority. Tas ir domājot par prioritātēm. Procents no kā? Kas procents tiek iegūts dalot kaut ko? That is out of 100, of course. No 100, protams, jābūt, what's the 100? Es saprotu. The 100 is the various opportunities you can develop and the assumption that this has the highest growth potential. 100 ir tās dažādās iespējas, ko mēs varam izvēlēties,
un šis 15 būtu tas potenciālais izaugsmas iespēja. Vai tas būtu no 100 potenciāliem klientiem 15% interesēs šis variants? No, that's an industry, not a guest assumption, it's an industry data. Tie ir industrijas dati, nevis par cilvēkiem, par viesiem, bet tieši par industrijas. Industrijas faktisko stāvokli. Kad galamērķi izvēle. Jā. Galamērķi izvēle, skaidrs, labi. Tad visi šitie jēdzieni, dabiskie resursi, spā, novecošanas, pretnovecošanas centri, piedzīvojums, spā, sporta, fitnesa, kurorti, medicīnu un tā. Tie tajā ziņojumā ir atšifrēti. Kas ar to tiek saprast? Jūs negribu tagad pratināt to. They are explained. Jā, tie ir paskaidrots. Ir paskaidrots. Not just explained, but also you have the pros and cons. Why is that a good thing and why is it a challenging thing? Ne tikai paskaidrot, bet tur arī ir plusi un mīnus, kāpēc tas būtu piemērots un kāpēc nebūtu piemērots Ventspilī. Bet pietiekami izvērst, vai saprotams, kas ko to domā? Viņš sniedz to skaidrojumu. Un te ir pretnovecošu centrs, cik liela apjoma? Mēs jau arī 18. pirmdien saņēmām. Es esmu Skaidrojums dots, un tā ir izvēle, cik cilvēki, no 100 cilvēkiem 2 izvēlēsies. Nē, ko mēs saturiski saprotam? Uzrakstīt pretnovecošanos saprotam. Tas ir pretnovecošanos tā kā spār. Ko nozīmē spār? Pagaid, tur jau bija kaut kāds... Sīgs paskaidrots nav. Nu jā. Tas ir jauni meiteņi. Nē, nu, jābūt ir pietiekami detalizētam aprakstam, ko zem katra no šiem jēdzieniem saturiski saprot. Bet tas vajadzīgs, jo no tā atkarīgs ir investīcija apjoms. Nu, plaši, ne plaši, nu kā, pretnovecošanās. Nu, kurš negrib pretnovecošanās? Visi grib. Nu, tad kas tas būs? Tās būs potes. Nu kā, Šveicē piedāvāja nedzimušu jēru smadzenes potē iekšā, viņiem gan aizliedz. Nu, labi. Tas ir par to iet runa. Piena pote maksāja $6,000. Un pagaid, nu, tas ir jāzina, nu kā. Nu, tad mums jēru ferma jātur. Nu, kad smējies. Tāpēc ir, nu, tas ir tāds ļoti abstrakti, to nevar praktiski pielietot tādā veidā. Jo tagad iznāk, ka mums pašiem jāfantazē, ko mēs ar to saprotam. Tas pats attiecas tā. Jā. Nē, tā problēma ir tā, ka visi šie, piemēram, ģimenes spā un spā viesnīcas, kad nav jau tāda konkrēta koncepta, kas tas īsti ir. Tas ir tāds vispārējais nosaukums, un pasaulē jau vēl nav īsti izdomāts, tur nav konkrētas kvadratūras, tas un tas ietilpst. Nē, es tev saku vēl vienreiz. Okay. Pretnovecošanas centrs. Okay. Tajā ietilpst, pieņemsim, divas potes no nedzimuša jēra smadzenēm. Lai tās saņemtu, vajag nedēļu dzīvot. Šai laikā tiek piedāvāts tas, medicīniskā uzraudzība tāda, maksā tas apmēram tik. Skaidrs. Skaidrs. Cits variants. Tā ir, teiksim, nezinu, tur masāža. Sākot ar pakauša, beidzot ar prostatas, piemēram. Ok, labi. Līdz ar to vajadzīgs masāžistis, vajadzīgs tas. Un tā tālāk. Jūs saprotat, nu, mēs pieņemam, ka tas viss jau pasaulē izdomāts jautājums no tā milzīgā klāsta, ko Ventspilī var pielietot. Par to iet runa. Un no tā atkarīgs ir, nu, kas ir vajadzīgs, kāda infrastruktūra, kāda vajadzīga. Nu tā. Un tas mums ir vajadzīgs, savādāk mēs te neko nesapratīsim. Nu kā. Savādāk tie nosaukumi. Ventspils. So we need this concrete answers. But I really
don't agree, because then it wouldn't make him or anybody know any better. Bet es jums nepiekrītu, jo tad, ja es sniegtu konkrētas atbildes, tad mums, jums tas nepalīdzētu. Jums vajag pašiem izvēlēties. Because then it's the next, we're talking about the next phase. Jūs runājat par nākamo fāzi. Because if you multiply it, it's 9 times, 12. Because one location may allow 8,000 square meters built-up area, other one 12, and both can have exactly the same type of service. So obviously the distribution of services would be different, and depending on the architectural design, it's not what we agreed we would be doing. Mēs varam kaut vai vienkārši pareizināt, 9 × 12 ir daudz, un ja mums būtu jāpiedāvā katram no šīm konkrētām, jāizrēķina un sīki jāapraksta katru no šīm konkrētajām iespējām, nu tad, es nezinu, jums ir jāizvēlas, ko jūs gribat, un tad mēs varam dot konkrētus piedāvājumus. Because that actually would be a certain type of plan for a certain land, but it's what we agreed we will be doing is to try to identify the type of facility for the actual locations. And that's what we have been doing. And yes, the treatments or the services can be discussed any further, but when you see the various descriptions of all these places, it wouldn't make your life any easier. That's because then it would be so complicated and so many options. Jo pat ja jums būtu visdetalizēts apraksts katram no šīm galamērķiem, tad dzīve kļūtu vēl sarežģītāk, jo jums būtu jāsaprot katrs, jāiedziļinās katrā. Šobrīd mēs esam vienkārši izpētījuši piedāvātās vietas, iespējas, kādas šajās vietās ir, un pēc tam mēs varam doties tālāk, kad ir izlēmts, kura vieta jums šķiet piemērotākā un kurš pakalpojums kā jums šķiet, kurš būtu labākais. Because that's basically a planning specification. Jo tā jau ir tāda specifikācija, tā ir konkretizācija. Šeit mums ir pirmais vispārējais pētījums. That would be the input for a feasibility study. That's a different type of action. Jo tas jau būtu, ja mēs sniegtu konkrēti šāds norādījums, tad tas jau būtu nākošais pētījums solis. Tas jau būtu, nākamais solis. Nē, labi. Nu, ja jūs nevarat Ventspilī piedāvāt, bet jūs varat aprakstīt, teiksim, iedot konkrētu 10 pretnovecošanās centri līdzīgās klimatiskās zonās, kāds ir Latvijai vai Ventspilī, pretnovecošanās centru piedāvājumu. Okay. Well, saturisko, bez kvadrātmetriem, bez īmesti, bez nekā. Saturiskais piedāvājums. Can you, for example, tā kā price lists. Give a list. Jūs gribat braukt, jums iedod tāds pakalpojums, tāds. In similar conditions, in similar places, what do they offer, what kind of services, not square meters, not how they look, but what do they offer? And in real life, what kind of active aging centers there are, for example. So we're talking about examples then? Tad mēs runājam par piemēriem. Jūs gribat redzēt piemēriem? Ja nevar savādāk, tad vismaz piemēriem. Tad mēs redzam 10 piemēru, katrs piedāvā 15 aktivitātes. Es pieņemu, ka tur puse atkārtosies, vai nezinu, cik atkārtosies. Bet ja puse atkārtosies, tad būs... Yeah, that's fine. Yeah. Būs, kad 7 būs, kad tas būs 7 būs, kas neatkārtosies. Ja? Un tad mēs jau varam sākt skatīties, kas te būtu piemērotāks Ventspilī. Un nākošais būtu, kāda publika tur apmeklē, tur piedāvā, nezinu, tur pilsēta, tur Tur tā piedāvā to, un viņiem apmeklētāju struktūra ir tāda, pēc kaut kādiem parametriem. Un tam mēs varam skatīties, kas te varētu būt. The city offers that and that, and they have this kind of clients, and then we can see, do we want such kind of clients, or we want something else? So we need examples. Okay, examples are fun. Piemērs var, protams. Tas pats ir arī par pārējiem, dabiskie resursi, ģimenes, piedzīvojumi. Lai mēs labāk izprast. Medicīna, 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 kas ir, katrs no mums to medicīnu saprot pa savu, atkarībā no tā.
each of us understand it Vai differently. sāp zobs vai nesāp, vai ne? Nu, katram savu medicīnu. Bet te ir jautājums no šī viedokļa, pa kādu medicīnu iet runa. What kind of medical services are we talking Nu, about? tas būtu ļoti, ļoti svarīgi, lai mēs varētu, tātad, arī no tā atkarīt tā vietas izvēle, zinām, mērā. Vienā vietā viņi labāk realizēsies, citā sliktāk. Jo, ja tam ir vajadzīgas telpas, tikai telpas, un nav vajadzīgs nekas ārpusē, nu, tad tas ir viena pieeja. Ja tam ir vajadzīga obligāti, kad var veikt aktivitāti ārpus telpām, pie tam obligāti jābūt jūras krastā, obligāti jābūt smiltīs, nu, tad tas ir cits stāsts uzreiz. Involving the sea, involving the sands, then it's a different story. Nu, es šur esmu bijis, jā, tu pieņemsi, tas ir pilsētas centrā, tā ir vienkārši liela ēka, tur nekā nav, bet tur, nu, viņi ir pasaules slavena, piemēram, ja, un tagad es nebraucu tādā. There's nothing, it's a big house in the center, it's famous. Bet ņemot vērā, protams, mūsu klimatiskos apstākļus, ja, piemēram, no jēgas, kā piemēru dot, nezinu, Dubaju, piemēram. Nu, mēs nekad neesam un nebūsim Dubaja, nekad mūžā. Nu, pēc miljonus gadiem varbūt. I don't think that you would expect me to give you examples from Dubai. Nedomāju, ka es jums sniegšu piemērus no Dubajas. Nē, es saku, Dubaja mums neder. Protams. Nē, nu es gribu pateikt uz otriem, lai nav. But yes, certainly you can have examples, but this is the task that advisors do. Protams, bet var būt piemēri, bet šis ir tas uzdevums, ko parasti padomdevējs, tas, kas esam mēs, ko mēs darām. That's exactly what we do. So to identify what is what and what is not, and what is relevant and what is not relevant. But certainly, be happy to give you examples to various typologies to see how they are. Mēs pasakām, kas ir kas un kas būtu piemērots, kas nebūtu piemērots, bet, protams, mēs varam dziļāk paskaidrot šo tipoloģiju, kas ir, ko tas viss nozīmē. Tā, nu, nākošais, tas 1-3. Jā. Nu, te atkal ir, vajag uzlikt lielāku mērogu, sadarbības. Tuvāk, jā. Ok. Ja. Nu, te arī, te ir ļoti daudz, te ir terapijas ar vislielāku izmaksas potenciālu. Bet tas terapijas saturs, jums ir atšifrēts? Nav. Mums vajag zināt terapijas saturu. Ko zem tiem jēdzieniem, kas te ir atzīmē? Pirmais, otrais, kas zem tā tiek saprast praktiski? Līdzīgos klimatiskos apstākļos. But that's nu, piemēram, jaunais laikmets, ezotērika. But it's a treatment 101. It will be 150 pages. Will you minimum? Apraksts par vienu šo terapiju būs 150 lapas puses. Mēs dodam vispārēju pārskatu, jo, ja mēs par katru pastāstīsim, būs milzīgs apjoms. These are very specific terminologies. Tas ir tā ļoti specifiska terminoloģija. And of course there are lists of introduction of those, but that's why it's for example, because in every single category you can have 15 different ones. Un, protams, kad ir pētījumi un ir apraksti, kas tas viss ir, kas ir šīs terapijas, bet tas ir milzīgs apjoms, un šeit ir vienkārši kopsavilkums. That's why I say it's the treatment 101, as they call it, and it's massive databases, and you select from those what you like. But yes, we can give you a couple of examples, but it won't be an exhaustive example, because then that's basically a whole book about treatments. Jā, mēs varam sniegt jums piemērus par šīm terapijām, izklāstīt, kādas tās ir, bet tas būs tik un tā, tas būs īsumā. Citādi tā būs vienkārši grāmatas, ja būs milzīgi apjomi. Because what's important here is that should you find, let's say, the holistic programs as one of the key services of any development, all you need to know at the moment is that we need rooms where people in groups can do certain activities, because all you need is human resources. You don't have equipment, you don't have any other infrastructure, you need people who understand approaches and treatments.
Piemēram, domājot par holismu programmām, vienīgais, kas jums ir jāsaprot, ka tur būs darbs ar grupām, ka būs vajadzīga tukša telpa, kurā cilvēki speciāli strādās ar šīm grupām. Ka tur nebūs nepieciešams aprīkojums, nebūs nepieciešams kādas iekārtas. Priekš mums jāsaprot, kas ir holismu. First we need to understand what this holistic means, and then we can fine. talk about building. Es papildināšu vienkārši. Tas, ko mēs vēlamies, ir no tām milzīgā terapiju klāsta, no tiem 150 lapām, kas te Ventspilī, kas konkrēti, arī saskaņā ar darbu uzdevumu mums ir, tam konsultantam ir jāsniedz precīzi servisu pakalpojumi mums. Pašreiz ir apraksts garš, bet vai tas ir piemērots tieši konkrēti mūsu gadījumam? Vēl nav. Nav apraksts. Ir kopējais izklāsts, jā. Bet es cik saprotu, tad pēc šodienas, ja mēs izvēlamies 2 vietas, tad no katra no tām vietām mēs vēlētos saņemt pretī pakalpojumu klāstu. Get a description of treatments. Kāds piemērs. Yeah, but you will need to understand that will be a list which an actual operator might want to change. Jums jāsaprot, ka tas būs saraksts, ko reālais biznesmenis, reālais pakalpojums sniedzējs iespējams gribēs mainīt. Because all he's interested in is that do I have space where I can do treatments? Yes, thank you. Jo šim pakalpojumu sniedzējiem būs jautājums, vai man ir vieta, kur es varēšu sniegt pakalpojumus, sniegt šīs terapijas. Jā, ir. Visu paldies. I will need 5 rooms where I can do personal consultations, and I will have 2 spaces where I can group-based activities. That's all they want. They don't care about, is it planned for yoga or is it planned for holistic consultation? Because it makes very little difference to the operator. It's a space what's count. Uzņēmējs jums teiks, man ir vajadzīgs 5 telpas, kur es varu 1-pret-1 strādāt ar cilvēku, un 2 telpas priekš grupām. Viņam neinteresēs, vai šīs telpas ir veidotas priekš jogas, vai tās ir priekš holistikas šiem terapijām. Viņš pats to izlems. Viņam tikai vajag šo telpu, šo vietu. Yeah, but certainly I can give you options or alternatives. Bet, protams, es varu jums piedāvāt iespējas vai alternatīvas. Jā, kā es to saprotu, tad pirmkārt mums vajag aprakstu, kas zem katra jēdziena tiek saprast. Pie tām absolūti saprotamā valodā un saprotami saturiski. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, no tā visa mums vajag, ko viņš iesaka, tā vai citai vietai, ko mēs kopā vienojamies, ka tā būtu labi. Jo primārs ir klients, otrkārt, ko klients grib, treškārt, ko mēs no tā, ko viņš grib, varam piedāvāt. Un, protams, cik tas maksā un tā. Jā. Jo mēs jau varam ierakstīt meža terapiju, mēs varam ierakstīt ekokosmētiku, mēs varam ierakstīt joga, piemēram. Ja? Joga ir ļoti atšķirīga joga. Bet vienalga, ja? Un tad ir, un vienalga, viena pati joga nebūs, viņa būs kaut kādā kombinācijā. Ko? Varbūt, ka vajag arī informāciju, kurus mēs... Tad nākošais man jautājums ir 1.7. Jā, tad te ir tie problēma jautājumi ir atzīmēti. Tas kā reiz 4, 5, 6 pavisam vietām. Un visur te ir atzīmēts attālums no pilsētas. Attālums no pilsētas un arī 6. ir attālums no pilsētas.
Tātad viss pārējais, kas tur uzrakstīts, nu mēs varam pastīties kaut kādu 4. variantu. Jauna ceļa izbūvē, to var izbūvēt. Pareiz? Grūta piekļuve, to var piekļuvi nodrošināt. Agrāk militāra nometne, to var atrisināt. Tālāk. Nepieciešams izveidot speciālu infrastruktūru, viņi var izveidot. Jautājums, cik maksā? Bet attālumu no pilsētas izmainīt nav iespējams. Līdz ar to pārējos faktors var atrisināt, attālumu no pilsētas nevar atrisināt. Par cik to nevar atrisināt, tad jautājums, vai tas nav izslēdzošs faktors? No, I don't agree. That certainly is a factor, and it can be considered as a challenge. That's why it's there. But at the same time, it's a benefit as well, because that's the way you can create a pristine environment, because not in town. Es nepiekrītu. Protams, ka tas ir faktors, kurš ir jāņem vērā, tas ir izaicinājums, bet tā var būt arī priekšrocība, jo šādā veidā tiek radīta vieta, kas ir no pilsētas, kas ir nomaļa, un tādā veidā tas var būt arī ieguvums. It certainly, many guests can consider it's not walking distance from town. Bet tad viņš jābūt bija pie priekšrocībām, nevis pie problēmām. Ja jūs būtu rakstījis pie priekšrocībām, tad man nav jautājums. Jūs rakstat, ka tās ir problēmas, šo problēmu pārvarēt nevar. Ja tā ir priekšrocība, nu tad viņu nevajag pārvarēt, tad ir paldies Dievam, ka viņa nav priekšrocības. Un te ir pretsunība. Jā, it kā. Nu kāds izaicinājums? Pilsētu pārvietot, ja? No, challenge means that you have to do something about it, since people may want to get in town. The pristine environment actually means that it's in a quiet, distant area that's exactly there. That's one end, it's from challenge point of view, you are not close to town, but on the positive side, it's a pristine environment. That's exactly there. Izaicinājums nozīmē tas, ka cilvēkiem būs nepieciešams nokļūt pilsētā, kur tur apmetīsies, bet tāpat laikā tā būs arī nomaļa vieta, ko cilvēki izvēlēsies tieši tāpēc, ka tā ir nomaļa. Tātad tur vienkārši būs lieta, kas ir jāatrisina, kā viņi nokļūs no šīs nomaļās vietas pilsētā. Bet nav tā, ka tas pilnībā izslēdz šo iespēju. Jā. Uzrakstīs tevi savu. Varbūt tas tulkojums challenge ir bišķiņā nekorekti iztulkots. Bet tā ir arī iespēja. Tā nav problēma. Izaicinājums, tas nozīmē, ka tu viņu vari pārvarēt. Ja tu viņu nevari pārvarēt, pēc manām domām pārvarēt attālumu pilsētai nav iespējams. Jo nevar pārvietot jūru un nevar pārvietot, visgrūtāk. Pilsētu var pārvietot, bet tikai, es domāju, ka ne šiem dēļ. Viņš jau atbildēja, varbūt no vienas puses priekšrocības, no otras puses. Jā, bet tad arī tā jāraksta, jā, nevis tā kā uzrakstīts. You just have to write it differently, put it differently. Yeah, but certainly I don't know how it is translated and what the connotations of the actual word means. But okay, don't call it challenge, but there is an issue you have to deal with. It's an issue. Yes. Nesauciet to par izaicinājumu, sauciet par to par... Labi, mēs noskaidrojam, ok, nav jautājumu. Tā, tad nākošais ir 1.9. Man tas sasaucas ar to jau, ko mēs runājam. Tur, kur ir tie divi grafiki. Te ir ļoti vispārīgi formulējumi. Atpūtne ierastā dzīvesveida, kā iespēja numur 1. Ekoloģiskais kurorts, spa, un aktīvais pret novecošanās centrs. Un jūs teicāt, ka tas viss varētu būt arī kopā. That's how they call it. Jā, tāda ir tā tipoloģija, tā to sauc. Es nevaru izdomāt jaunas nosaukumus. Es jums nelūdzu izdomāt jaunas nosaukumus. I understand that I don't ask you for new terms. Redzat, ja es jums pateikšu, ka es gribu nopirkt mašīnu, If I tell you I want to buy a car, jūs man varēsiet piedāvāt? could you offer me something? Jūs man jautāsiet, kādu mašīnu? You will ask me what kind of car.
Un tad man vajadzēs sākt stāstīt, vai smagā mašīna vai vieglā mašīna. Ja ir smagā mašīna, tad kas par smago mašīnu? Ar celtspēju 30 tonnas vai 3 tonnas? Un tad, kad es jums noformulēšu, par ko iet runa, tad jūs man varēsiet piedāvāt mašīnu. Jo savādāk ir 1000 varianti. 10 000 varianti. Tāpat arī jūs varat ierakstīt ekoloģisks kurorts. Tas ir 1000 varianti. Man vajag, man vajag konkrēti Ventspilī vietā numur 5. Tā tas ir priekšlikums. Tā ir analīze. Šitā kā te uzrakstīts, mēs viņu nevaram izmantot. Tas ir tāds abstrakts jēdziens. Jo, ja mēs sāksim, kas ir ekoloģija? Un kas ir kurorts? Un kas ir kopā? Līdz ar to mums vajag konkrēti. Jūs piedāvājat 5. vietai, tad piedāvājiet izvērstu. Ņemot vērā, ka tas atrodas pie Baltijas jūras, pilsētā, kur ir 40 000 iedzīvotāji, kurā ir transporta tīkls, kāds viņš ir, piekļuve, no ārpus, un tā tālāk, un tā tālāk. Tas mums būtu vajadzīgs. Es kā to saprotu, protams. That's what you need is a pre-feasibility for every location and different times, but unfortunately it's not in our contract. Tātad tas, ko jūs gribat no manis sagaidīt, ir konkrēts rīcības plāns katrai vietai, bet tas nav... Ne rīcības, saturs. Saturs, jā. Iedziena saturs. Tas nav līgumā. Jā, tas nav iekļauts līgumā. Mēs pārāšīsim, jā. Tad ir vai nav? Ja nav, tad nav ko runāt. Kas jūs pasīt? Nē, mēs prasīsim. Labi, pasūtītājs to jautājumu pārnās. I fully understand that that's what you would like in terms of final decision making. That certainly is necessary to have a say the pre-feasibility, but what to do a pre-feasibility for, this is what we are at right now. Es pilnībā saprotu, ka tas ir tas, ko jūs vēlētos, lai būtu vienkāršāk pieņemt lēmumu, bet tas, ko mēs šobrīd darām, es nevaru izveidot konkrētu plānu priekš katras vietas, priekš katras terapijas, bet man būtu svarīgi tas pirmais solis, kas būtu jāveic šobrīd, kuru vietu jūs vēlaties izmantot un kādu tipu šos pakalpojumus sniegt, un pēc tam es varētu šai konkrētai vietai izveidot rīcības plānu, izveidot to, ko tieši kādus konkrētus pakalpojumus tur varētu piedāvāt. Tas ir otrais solis. So I fully understand the questions, how big is it and what's in it, but we are at the stage 1 of such development, and now there is a decision that, okay, Selection Coastal and the Aqua Park we like, and it seems to be just 1 or 2 options for each, then we can do a so-called pre-feasibility, when we can have sizes, costs, even revenues. That certainly can happen, but that's the next phase. Es pilnībā saprotu tās jūsu vēlmes, bet šobrīd, teiksim, pieņemsim, ka jūs izvēlaties teritoriju 5 un teritoriju 8, un tad mēs varam veidot plānu par konkrētu rīcību, ko mēs šeit varam piedāvāt, cik tas maksās, cik mēs varēsim uz to nopelnīt, un tā tālāk, bet tas pirmais solis ir jāveic šobrīd jums. Jā, es jums nepiekrītu. Tad manas redzējums ir sekojošs. Ja jūs dodat jēdzienu, kas sastāv no 2 vārdiem, piemēram, ekoloģiskais kurorts, tad jums jādod šāda jēdziena izvērsums atbilstošiem apstākļiem. Tātad šis skaidrojums ir ziņojumā, kas jums tik noskaidrots. Parād, kur ir ziņojumā skaidrojums?
Petersona kungs, lūdzu atrodiet. Kur ir skaidrojums parāds? Latviešu valodā tulkošu. Atrodat angliski, ko ir tulks. Without a description of what it is, I wouldn't have sent anything. Bez īsa apraksta es nebūtu jums neko sūtījis, bez apraksta, kas tas īsti ir. Oh, that's in yours. It's in Latvian, isn't it? Tas ir izziņojums. Mums no angliskā versija šobrīd. Kaut ķīniešu atradīsim, nav problēma. Valodā nav problēma. Es saku, mums šobrīd nav... Civilizētā pasaulē, kurai valodai ir tulks. Jautājums par viņa kvalitāti, protams. Mums iela nosaukumi ķīniešu valodā pēdējai, lai pieskaņot uz globālajai pasaulē. Nē, iedodat iztulkot, kura ir Jau latviski ir Nē, iztulkot. šī ir tulkots latviski. Tad dodat parādat, iedodat man tekstu. Jūs teicāt angliski. Angliski mēs vakariņas varam mierīgi pasūtīt, nopirkt par Ķīnā. Kurš tas ir punkts? Nē, prom būs. Pagaidī. Lūdzu. Kur ir ekoloģiskais turisms? Kurā vietā? Šitas te? Ekoloģiskais platforma. Šitas te ir, ja? Lasu. Uz dabiskiem resursiem, kas ir dabiski resursi? Balstīts iespējas un pieprasījums padara vietējos resursus ļoti pievilcīgus. Kādus vietējos resursus? Te nekas nav. Tas ir dabīgi resursi. Tad kādi vietējie resursi, kas tiek uzskatīts? No šī viedokļa, par kuru mēs runājam. Kurortoloģija un turisms. Nepieciešami vietējie resursi ir karstie avoti, kas nav pieejami Ventspilī. Šādi iekārti uztērši ir samērā dārgi. Bet te ir teikts, ka ir ekoloģiskais kurorts. Ja nav karsta, tad var piedāvāt atpūtas vannas, kas balstītas uz jūras ūdeni kā alternatīvu, bet sakarā pieprasījuma sezonalitāti tā ir riskanta iespēja. Ko no šitāda ieraksta izdarīt? Ka mums karsti avoti jārada? Bet par cik ir piedāvāts, tad jābūt ir atšifrējums, izejot no vietējiem apstākļiem, kas tad ar to ir domāts. Ja kas tad mums minerāla ūdens apakšā ir? Mums ir problēmas ar dzeramu ūdeni, nevis ar minerālu ūdeni. Ok, labi. Mēs tagad tālāk nekur nenoslūsim. Tā. Labi. Lūdzu vēl kolēģi, tādu jautājumu, mēs te visu laiku. Tirdu. Lūdzu. Mums ir tāds jautājums, vai ir kādu konkrētu piemēru katram varbūt šim, kur pasaulē ir līdzīgās places? Vai vienu piemēru kaut vai? For example, at least one example for this, for example, med hotel anywhere in the world. Now? Okay. Yes, you have med hotels, say in Greece. Piemēram, medicīnas viesnīcas Grieķijā. Būtu ļoti labi, ka ziņojumam būtu klāt. Yeah, it's fine. Just add it Yeah. to Yeah, we agree that. Mēs par to vienojāmies, jā, ka es pievienošu piemērus. Grieķija tā. Jā. Labi. Tā, lūdzu par vietu tad. Un kuras citās tikuši? Priekšēd, mēs saņēmām ziņojumu 18. maijā. Šodien ir? Pirmdien. Līdz ar to mēs detalizēti vēl pārlasīsim, iepazīsimies. Un skaidrs, ka mēs konsultantam nosūtīsim visas tos jautājumus, kas mums ir vajadzīgi papildus, ko mēs esam darbu uzdevumā rakstījuši.
Pa vietu, ja runājam, nu tad man personā abas divas vietas, es abas divas gribu vietas piedāvāt potenciāliem investoriem, vēl jau vairāk, ka viens konkrētais jau ir bijis Ventspilī, un viņš ir atzīmējis, izvēlējies numuru 8, līdz ar to es nekad negribētu strādāt tikai ar vienu konkrētu vietu. Abām ir atšķirīgi pieeja, viens ir vairāk uz aktīvo turismu, aktīvi ģimenes cilvēki, pie akvaparka tā teritorija, savukārt tā otra pie meža, jā, es piekrītu, ka numuru skaits varētu būt iespējams mazāks, visa infrastruktūra varētu būt maziņāk, bet tāds jau luksurī vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā es abas divas vietas noteikti virzīju. Šobrīd ir definēti divi aktīvi virzieni. Tātad vairāk šīs 4, 5, 6, ko varētu kā vairāk vēlnes medicīnas virziens, un otrs 8. virziens, tas ir vairāk aktīvās atpūtas tomēr un spā centrs. Jautājums nav par to. Jautājums, kuras tad tiek piedāvāts? Un kam? Tieši kam? 8. virziens mēs esam papētījuši un vairāk analizējuši tieši šo piedāvājumu pēc izteiktiem piedāvājumiem, jo šeit ir iespēja piedalīties un piedāvāt šo iespēju tieši gan vietējiem apmeklētājiem un arī reģionāliem. Šis piedāvājums vairāk atbilst mūsu turistu struktūrai. 8? 8. Un ko tu darām ar 4, 5, 6? 4, 5, 6, tad mums būtu vairāk jāpēta un jāanalizē un jāizstrādā piedāvājums šim attīstības virzienam. Citiem vārdiem abiem diviem ir jāizstrādā kaut kāds piedāvājums. Attīstības virziens, tieši tā. Abiem diviem. Bet iet runāt, tad kuriem? Kuras? Tad 8, viens variants, 4, 5, 6 otrs. Trešais ir? Nav. Šobrīd neizskatām. Izskatām. Tur jau tā lieta, ka izskatām. Tā kā nolēms, ka neizskatām, tad arī neizskatām. Jā. Mēs vairāk struktūrāli analizējam šos tieši. Viņa domas, kurus izskatīt? So, what do you think, which would be the best locations? Both can work, but for different things. Abas no šīm jūs nosauktajām var būt labas, bet atšķirīgiem piedāvājumam. I think that's great that you have an offer for the location 8. Domāju, ka tas ir labi, ka jums ir izteikts jau piedāvājums šai 8. vietai. But I would come back with some questions to the prospective developers, since the product at the moment seems to be rather generic and it's not competitive. Bet es noteikti pārunātu ar šo iespējamo investoru viņa piedāvāto projektu, viņa piedāvājumu, jo šobrīd tas izskatās diezgan vispārējs, diezgan vienmuļš, un tas nav ar lielām iespējām nākotnē, nav potenciāls. Jā, labi, tad viņš ir sapratu, ka piedāvā ļoti garunā 8, un otrs ir tas sauksim viņu par 4. So let's just call it Tā? Jā. Lūdzu, kolēģi, kādas domas? Mārija? Es atbalstu, jā, tieši tā, viena rietumu galva, kā izskanēja, būtu cits piedāvājums, 8. teritorija, gan atbalstu, bet tur ir, kā jūs ziniet, faktiski pirmkārt ir no degradētā teritorija, tas ir numur 1, numur 2 teritorijas plānojums pagaidām neatļaut tur apbūvi, bet to mēs vienojamies, ka mēs ejam grozām. Tas faktiski arī... Ja vajag. Tā pēc gads tur faktiski. Faktiski, jā. Mēs varam grozam. Kā grozam, jā. Kāpēc nolēmām grozam? Procedūra, jā. Vienīgi tā degradēta teritorija nav iezīmēts, tas ir trūkums. Tas ir aizmirsts, jā. Tas pareizi būtu faktiski, tā būtu 2 pieejas, un to faktiski mēs varam izlikt tirgu piedāvājumā 2 vietas. 2 atšķirīgas vietas un beigās. Tā? Ar atšķirīgiem pakalpojumu klāstiem. Atšķirīgiem koncepcijiem. Tā? Ok. Viņš jau visu laiku ir uzsver, ka faktiski svarīgi būtu tas atšķirīgais, ar ko mēs atšķiramies no pārējiem, tāpēc mūsu priekšlikums par to, ka būtu apskatīt arī šie, kaut vai Baltijas valstīs šie esošie kurorti, ko viņi piedāvā, ar ko mēs atšķirtos. Tad tikai tad tu vari pateikt. Es tu domā, ka tu baigi individuāls un kruts. Izrādas ar to kleitu staigā pus pilsētu. Ko tad arī? Tad iznāk attīstības komisija kaut kurorti aizbraukt. Labi, Didzi, kas mums vēl būtu? Nē, šodien viss, tā mēs arī... Jā, sirsnīgs paldies jums. Uzdevums. Jā. Varbūt 2 vārdos pīdoņu priekšgadu. Yes.
It's a very generic proposal without almost any special quality that would make it competitive even in middle run. Tātad ļoti vispārējais piedāvājums, bez nekādiem bez kaut kā īpaša, kas būtu, tātad tāds ļoti vidējs piedāvājums. And also the budget seems to be, well, not very realistic. Turklāt tas budžets, kas tur tiek apskatīts, tas nav īsti realistisks, tas finansējums, kas tur tiek parādīts. Pa daudz vai pa maz? Too much or too little? I think at the moment it seems to be a little bit too much. Šobrīd šķiet, ka pārāk daudz. Especially if you talk about the mid-range facility, as it seems, it's a little bit too much on the soft side. Īpaši, ja tiek runāts par tādu vidēju mēroga telpām, vidēju tādu līmeni, tad jā, pārāk daudz. If it's higher quality, then it's too little. Ja, protams, tiek runāts par augstākas kvalitātes viesnīcas, tad pārāk maz. Atkal tas ir pa mazies. Labi. Svarīgi, ko mēs sapratām no tā, mēs no rīta diskutējām, tas, ka mēs toreiz uzstādījām Igauniem to jautājumu, mēs gribējām redzēt, respektīvi, programmu, kas nav sagatavota kurai vietai, uz Ventspilī. Šī gadījumā te paņemts ir no Jūrmāls 1:1. Jūrmāl vai Tallinas pārējām. Tādējādi viņš uzsvēra, ka patiesībā mēs ejam, ja mēs izlēmam tur tieši kādas programmu paktas, mēs ejam lielā konkurencē, faktiski, ka neko neatšķiroties un ņemot vērā, ka klients nāk no Rīgas un kāpēc tad jādod, kāpēc viņam braukt 3 stundas uz Ventspili, un viņš ir aizbraukt uz Jūrmālu. Viņš vienkārši brauc tur to. And one note, I would come back to them suggesting 1 or 2 themes that already been identified as an alternative option. Un es noteikti piedāvātu viņiem šiem potenciāliem investoriem kādas 2 vai 3 iespējas, ko mēs esam izskatījuši kā iespēju šie pakalpojumi, kas varētu tikt sniegt. Jā, ok. Labi, varbūt tad rezumē, ja? Ja es pareizi saprotu, ja ne, tad jūs man palabojat. Tad rezumē ir tāds, tad mēs tālākai darbībai izvēlamies vietu 8 un 4 plus iespējams 5 un 6. Tad mēs vēlamies saņemt katrai no šām vietām, ņemot vērā reālo situāciju tirgu, reālos potenciālos klientus, piedāvājumu sarakstu, servisu sarakstu, terapijas sarakstu, katrai no šīm vietām. Katrai no šīm vietām individuāli. I don't know who read what, but in the material actually there is a segmentation information by location and by type. Tā kā es nezinu, kas ko ir lasījis, bet šajā ziņojumā, ko es nosūtīju, tur ir apraksts katrai konkrētai vietai, kā katrs konkrēts šī terapija tur varētu iederēties vai neiederēties. Jā, mēs jau nokonstatējam, ka mums neder, manā piemērā, mašīna, ja? Mums vajag konkrēti klientam kāda mašīna. Klients, kas atlido lidmašīnu, viņam ir 3 lieli koferi, viņam nederēs klasiskais taksis, viņam derēs tikai pikaps. Arī šai gadījumā mums iet runā par konkrētu piedāvājumu. Jā. Bet to mēs jau izrunājām. Tā? Jā. Labi. Liels paldies par sadarbību. Jā. Katrā gadījumā es pieņemu, ka mēs esam kļuvuši par 5 kapekām gudrāki. Un vienlaicīgi mēs esam konstatējuši, ka mēs par šiem jautājumiem ļoti, ļoti maz zinām. Vienmēr ir ļoti labi, ka tu zini, ko tu nezini. Tas ir svarīgāk nekā to, ko tu zini. Un tāpēc mēs vēlamies šo darbu turpināt. Un par cik ir iespējama daļējas finansējums no
no līdzekļiem, ko mēs varam piesaistīt no Eiropas, tad mēs esam par to atbildīgi. Un līdz ar to mēs esam atbildīgi par to šī projekta veiksmi. Ja tas ir absolūti privāts projekts, vienalga mēs esam interesēti par veiksmi, jo neveiksme rada degradētu teritoriju. Līdz ar to mums jāturpina darbs, vai ne? Jā. Thank you. Thank you. Paldies. Patīkamas brīvdienas, kolēģi. Tieši.